Re, viss ēters ir te! Ir silts rīts Latvijā no 4 līdz 8 grādiem. Šobrīd būtiski nokrišņi nav, bet dienas gaitā, īpaši pēcpusdienā no rietumiem, Latvijas sasniegs plaša nokrišņu zona. Vakarā Kurzemē un valsts centrālajā daļā pamatīgi līs, vēlāk vakarā un nākamajā naktī valsts austrumdaļā gaidāmas lietas. Un šodien ievērojami pastiprināsies dienvidrietumu rietumu vēju un pēcpusdienā visā valstī brāzmās 15-19 metru sekundē. Vidzemes rietumos un Kurzemē līdz 25 metriem sekundē, bet Kurzemes ziemeļpiekrastē, Ventspils un Kolkas apkaimē līdz 25-28. Metriem sekundē. Gaisa temperatūra Kurzemē un Zemgalē šodien būs ap plus 9 grādiem, Vidzemē un Latgalē plus 6, plus 8 grādi, medicīniskais laiktips 3. Nelabvēlīgs. Rīgā šobrīd plus 7 grādi, gaisa temperatūra dienas laikā paaugstināsies līdz 8-9 grādiem, un dienas lielākā daļa vēl paies bez nokrišņiem vēlā pēcpusdienā un vakarā galvaspilsētas sasniegs lietus, un arī Rīgā vakar pusē vēja brāzmas 15 līdz 19 metru sekundē, bet pilsētas ziemeļos atsevišķas brāzmas līdz 20-22 metriem sekundē, tādēļ atgādinu zem kokiem nenovietojiet automašīnas un tāpat arī pie kādām vieglākām konstrukcijām, piemēram, kādām būvniecības sastatnēm. Un šobrīd vēja brāzmas Ziemeļjūrā jau ir sasniegušas 35 metrus sekundē, šeit varam redzēt, kā vētra virzīsies. Dienas laikā tā būs pārvirzīsies pār Dānijai un kļūs mazliet vājāk, tur vēja brāzmas līdz 32 metriem sekundē. Latvijas piekrastē, kā jau sacīja, līdz 28 metriem sekundē, bet tālāk uz ziemeļiem Baltijas jūrā līdz 35 metriem sekundē. Rīt dienas laikā vējš pierims, taču jau naktī uz svētdienu no jauna pastiprināsies, un tad Latvijas sasniegs nākamā vētra, kas daudzviet Eiropā būs krietni spēcīgāka. Jau šovakar un nākamajā naktī Lielbritānijas piekrastē vēja brāzmas līdz 40 metriem sekundē, pēc tam Ziemeļjūrā 45 metru sekundē, Dānijā 33 metru sekundē un naktī uz svētdienu, kā arī visu svētdienu līdz pat pirmdienas priekšpusdienai. Ļoti ilgstoši Latvijā pūtīs spēcīgs vējš, atsevišķos brīžos piekrastē līdz 30 metriem sekundē, bet lielākoties valstī 15-20 metru sekundē, Vidzemes rietumos un Kurzemē ap 25 metriem sekundē. Tā ka Latvijā gaidām ļoti vējaina, bet silta nedēļas nogala. Gaisa temperatūra turpmākajās dienās Latvijā saglabāsies diezgan augsta, lielākoties plus 3, plus 8 grādu naktīs, dienā no plus 5 līdz plus 10 grādiem un diezgan lietains laiks. Līdzīgi laikapstākļi būs arī nākamās nedēļas sākumā un tikai nedēļas otrajā pusē naktīs valsts austrumos atgriezīsies neliels īslaicīgs sals, kas veicinās ceļu apledošanu, bet pavisam noteikti ne ziema, ne noturīgs sniegs vēl neveidosies.